Podcast punkts, dāmas un kungi, kā tev reizi mēs esam ieradušies un mums ir viesi atkal šodien. Labs vakars, šovakar pie mums ciemos ir Nīmo. Labvakar. Jā. Nīmo esat mēs, esmu Niks un šeit Monster. Jā. Jā, un, ko jūs katrs darat, iekš Nīmo? Mēs... Teiksim, pēc instrumentiem yeah. Niks spēlē saksofonu, es skrāpēju plates un lieku ritmus, un tā. Tas tapšanas darbs, viss, kas notiek, tas ir diezgan kopējs, tāpēc mēs esam Nīmo, kad tā kā vienā vārdā, kad ir Niks un Monsters, un kad visi gabali notiek kopā. Visa komponēšana, visi procesi. Kurš ir lielākais ideju ģenerators? Nu, arī to nevar to pateikt. Ir 50-50. Dažas lietas ir, kad Niks atnāk ar savu ideju un parāda, ir es atnāk ar savu ideju un parāda, tad mēs viņu attīstam. Un jums tuliņ ir jau vai jau tagad būs disks vai ne? Un kā viņš saucas un ko jūs varat, teiksim, tā... īsumā par viņu pateikt, ja var par viņu runāt īsumā. Centāmies. Tās disks, jā, tūlīt būs prezentācija, mēs izdosim otru dienu, tas ir 7. Decembris. Un diska nosaukums angļu valodā ir The World is Your Oyster. Pasaule ir tava austere. Tas ir angļu valodas teiciens, kas nozīmē, ka viss tev stāv priekšā visi iespēju dabūnām tev, ja gatavs esi to saņemt. Es izpētīju tieši no korienes. Tas laikam ir no pats Shakespeare. Jā, skatījums ar Shakespeare, jā. Un jums arī ir kaut kāds vokāls iekš kompozīcijām, vai jums ir tīri muzikāls albums sanācis? Nu, vislabāk, vokāli arī ir muzikāli. Kādreiz, protams, arī nē, bet mums ir vokāli, mums ir nedaudz vokāli elementi savās dziesmās, un ne visās, bet dažās savās dziesmās ir vokāli, bet vokāli līdz šim mēs neesam izmantojuši priekšplānā. Tas ir vairāk kā elements. Jā. Priekšplānā ir esam mēs, nu, vai saksofonu kā solo instruments, vai scratch kā solo, un mums ir visi mākslinieki, tikai ne vokālisti. Mums ir pianisti, divi gabali, tas ir vai Rudolfs Macats, vai Madars Kalniks spēlē elektriskās klavīrs. Un mūsu basists, kas spēlē gan elektrisko, gan akustisko basu, ir Toms Puišs. Tas pats, kas spēlē astronautā un visur viņš ir ļoti pieprasīts basists pašlaik. Bet no, tādi muziķi mūsu albumā arī nedaudz sampļu. Vai jūs sevi ieliekat kaut kādā žanrā, vai tas ir, vai tur ir dažādība, vai nu, kaut kāds eksperiments tas kopumā, vai jūs piedomājat pie žanra, nu, rakstot šo mūziku? Pie žanra īsti nepiedomājam, jo, manuprāt, tas ir eksperiments jau savienot, teiksim, saksofonu ar DJ-u kā komandu. Jā. Un radīt mūziku, nevis spēlēt, teiksim, no, kad DJs liek kaut kādas plates, kas jau ir ierakstītas, teiksim, apakšas, un saksofons pa virsu improvizē, bet radīt to visu kopā un būt kā grupa. Un tas ir eksperiments, kā tas viss veidojās. Jā. Un konkrētā mūzikas stilā mēs patreiz sevi saucam pa džeza grupu, kaut gan mēs uzstājāmies Londonā džeza festivālā, mums pateica,
Bet tas taču nav džēss, jūs spēlējat. Mm. Nu, bet ir... mums, tā, mums jūsu mūzika ļoti patīk, bet, jā. Bet tā nav džēss. Tu jums droši vien tā pagrūti būtu atrast, kur jums pateikt, ka jums ir šeit pilnīgi īstā vieta. Ne? Nu no jā, nā, bet tas ir vai uzskat uz to lietu vai pozitīvā vai negatīvā veidā. No otras puses pasaule mūsu auster, ja, un mēs varam iet jebkur, vai uz džēzu festivālu. Vai uz jebkādu. Jā. Eksperiments, jā, no, manuprāt, tā mūzika ir vienkārši pāržanriska. Mm-hmm. Un skatāmies uz savu instrumentu plašāko pieredzi. Nu, ko var spēlēt uz saksofonu, ko var spēlēt ar platēm un ciltām tā tālāk. Un mēs esam mēs un nedomājam pārāk par to, kurā diska veikala nodaļā var atrast mūsu disku. Man bija arī tā lieliskā iespēja pirms kādu pusotra gada būt klātienē vērot jūsu simfonimo priekšnesumu. Vai jūs vēl nākotnē domājat kaut kā arī sadarboties ar simfonisko orkestru? Jā, mums ir 18. decembrī koncerts Ventspilī ar šo pašu programmu. Aha, skaidrs. Un Rīgā kaut kad būsiet dzirdami? Vēl ar... Par Rīgu patreiz vēl nezinām, mums notiek pārunas ar simfonisko orķestri. Precīzi datumu vēl nezinām, bet tā kā kustība tenī virzienā notiek. Tātad, nu, visu jūsu muzikālā daļrada nav koncentrēta tikai uz šo, nu, gala albumu, kas tagad iznāk tūlīt jaunadēļ. Jums ir ļoti, nu, vairākas lietas, ko jūs darat. Tāda ir mūsu grupas koncepcija, kā mēs varam sadarboties un spēlēt un realizēt savu mūziku visādos veidos. Mēs spēlējam divetā. Albums, kā paskaidrojam, ir, nu, ir pārsvarā kvarteta programmas. Vienmēr skan klavieris, saksofons, DJs un bass. Bet sadarbība ir mūsu, tas ir tas, ko mēs darām vispār. Savu sadarboties arī ar orķestri. Mums patīk tā simfonīmo bija ļoti veiksmīgs projekts pagājušu gadu un tiek atkārtot šo gadu, un mēs ceram arī, ka to var atkārtot vēlreiz un citur mēs uz to mērķi arī strādājam, bet ir arī citi, vēl citi sadarbības idejas un iespēju, kas mums ir. Jūs teicāt, jūs bijāt Londonā uz džēzu festivālu, ja? Vai jūs vēl kaut kur esat ārzemēs spēlējuši un kā patika cilvēkiem, ko viņi teica? Nu, mēs bijām šovasar Gruzijā arī, jā. Arī džēzu festivālā, un tur arī cilvēkiem patika. Vai ir bijis kāds festivāls, kur cilvēkam nepatika? Nē, tenī festivālā mēs vēl nebijām. Vēl nebijām. Bet labprāt, ejam arī. Nē, mūsu tūrēšanas tāda aktivitāte sākās pagājušā vasarā. Mēs bijām veseli nedēļā tādā saucamā Black Sea Jazz Festival, nonās jūras jazz festivāls. Baigi forši bija, mēs spēlējām četrus vakars pēc kārtas, katrā vakarā spēlējām. Londonā mēs spēlējām divās citās vietās, un noteikti gribam atgriezties Londonā, jo tik plaši, cik interesantā mūzikas dzīve. Un īpaši mēs fokusējam uz to, nu, attīstīt kontaktus tur un Lielbritānijā ne tikai, mēs esam gatavi uz jebkuru pusi, ja, bet tur mums sākās tad kontaktēties, attīstīt. Mm.
vispār pasaulē ir tāds, nu, alternatīvs jums, teiksim tā, kad, nu, tiek, nu, kad ir muzikālā apvienība, kur ir DJs un kad ir kāds dzīvais instruments, tā ir tāda plašāka scēna vai tomēr tie ir tādi, nu, vairāk tādi konkrēti gadījumi pasaulē? Vispār kaut kādi ir. Tikai tieši šādā formātā es neesmu dzirdējis. Tieši tā, kad DJs arī būtu, kas liek apakšas, improvizē, liet līdzi, nu kā grupas dalībnieks, kas ir. Un tādā formātā es neesmu redzējis. Nevis līdzīgi, bet teiksim, mums ir teiksim, mūsu mūzikas stila, radinieki ir, teiksim, Anglijā ir bijis, Francijā un Vācijā, droši vien kā arī Amerikā, bet mazāk esmu dzirdējis no Amerikas. Bet starp visiem tiem es vēl neesmu dzirdējis, kas, ko var teikt, ka tas ir tieši mums līdzīgi. Mm-hmm. Bet idejas un tād. Bet... Pārstrā ir, teiksim, ko es esmu dzirdējis, kur ir DJs, viņš ir atsevišķi, kas skrāpē plates, un vai nu viņš spēlē solo, vai nu viņš spēlē atmosfēriski kaut kādus efektus laižu un tā. Un tieši, kad tas ir tikai viņa uzdevums. Viņš nav kā... Viņš ir arī grupas dalībnieks, bet viņam nav tā ritmiskā funkcija vai vēl kaut kāda papildus funkcija. Jā. Mm-hmm. Un es neesmu redzējis jūs dzīvajā... Tu dzīvajā... Ar diviem atskaņotājiem mēs, jā, un ar vēl kaut ko? Jā. Ar bungmašīnu? Ar... Agrāk es izmantoju Akai sampleri. Jā. Un tagad es esmu pārgājis uz Ableton Live. Jā. Ar kontrolieri. Un līdz ar to tur ir tā kā tā pati programma saucās Live. Viņi paredzēti tam, kad var spēlēt dzīvajā un ir ļoti daudz parocīgāk to visu izdarīt. Ka tu var arī dzīvajā mainīt arī kaut kādas lietas. Nē, kaut kāds sekvences tur pārslēgt ērtie. Jā. Nu jā, skaidrs. Vai jūsu mūzika padara pasauli labāku? Nu, tas ir jau albuma nosaukumā, kad mēs viņu cenšamies padarīt labāku. Mums pašiem tā liekas, un klausītājiem ir tā iespēja paņemt šo austeri. Jā, īsākā atbilde ir jā. Gandrīz tik īsa ir... ka jebkādu labu mūziku, ko klausas cilvēki, arī dar pasauli par labāku. Un mēs esam taisījuši labu mūziku. Kā vispār ir ar atsauksmēm par jūsu mūziku, jo jūs esat, nu, Latvijā, cik es saprotu, vispār pavisam, nu, vieni tādi, kas taisa, nu, kaut ko tādu tādā duetā, un arī pasaulē, cik es saprotu, nav daudz tādu, kas, nu, kaut vai kaut ko līdzīgi taisa, un, nu, kāds vispār ir atsauksmes no mūzikas kritiķiem, mēdījiem Latvijā pasaulē? Patreiz albumu mēs dosim uz recenzijām. Un tad mēs arī konkrētāk uzzināsim par to, par šo. Nu, cik arī redzot no cilvēkiem un mūsu faniem un visu, kad cilvēkiem tas patīk. Un mums pašiem tas dara prieku. Līdz ar to mēs arī to dodam cilvēkiem un notiek tāda apmaiņa. Un visi priecīgi. Nē, bet kritiķi tomēr ir kritiķi. Mēs negaidām, lai visiem patīk, droši vien būs kritiķi. Vai mēs to arī aicinām. Nu? Tas ir, tomēr gribam feedback saucamo, vai ne? Un es nevaru iedomāties tādu mūziku, kam patīk. Burtiski visiem, es nevaru iedomāties. Nu, saka jau, tas, kas visiem patīk, tas jau, nu, nekam īsti neder. Nu, tieši tā. Jā. Varbūt tad varam kaut ko uzlikt un tad jā. Paturpināt pēc tam. Tad šis būs no tā tad Nīmo gaidāmā 7. decembrī. Jā. 7. decembrī gaidām albumu kompozīciju. Varbūt jā. Mēs varam pieteikt. Mums. Mongus, jā. Pirmais singles bija Mongus, un arī, jā. Nu, liksim to. Jā, aiziet.
check it out. What? Apakaļ, tas bija Mangūs no Nīmo gadām albuma The World is Your Oyster. Jā. Jums būs arī albuma prezentācija, ja nemaldos, Meta Cafe, jā? Ja? Jūs varat pastāstīt kaut ko vairāk, cikos tur ies maks un kas spēlēs, vai tikai jūs, vai būs viesi? Ieja ar ielūgumu, īstenībā, jo tā Meta Cafe forša vieta, bet tomēr nav tik milzīgi liela. Cilvēki, kas īpaši grib, varbūt var mums kontaktēties, vai ne? Bet pašlaik tā saruna, jo you know, mēs tā optimiski, tieši gaidu, kā lai visi grib nākt īstenībā, bet tā negrib, lai palik uz trotuaru, nevar tikt iekšā, saproti. Nu jā, skaidrs, labi. Jūs pastāstiet, varbūt, kā jūs vispār iepazināties? Nu, pie mums gan bija Monster pirms kāda gada, viņš jau arī mums šo to pastāstīja, bet varbūt tad kaut kā. To iepazīšanos muzikālā sadarbības sākuma. Sākotie tā pirms, vai varbūt trīs gadu apakaļ vai vairāk? Vairāk, jā. Bet mēs satikāmies nu, dažādos citus projektos. Nu, džēza saistīt, bet ne tikai. Un man you know, radās tā ideja, ka grib sadarboties tieši ar šo cilvēku, tāpēc, ka you know, viņš iepatikās to, ko viņš spēja darīt, tāds, ka kāds viņš ir kā mūziķis un kā cilvēks. Es domāju, es viņu aicināju, bet mēs jau spēlējām citās grupās, kādas 3-4 citās situācijās, pirms tam, ka izlēmām taisīt savu projektu kopā. Tā es atceros. Tu arī atceri? Tā es atceros. Es nemaloju, ne? Nē. Mums arī bija diezgan, teiksim, pasākumos, kur mēs spēlējām, ir tās pauzes. Starp spēlējām, tad mēs gājām un sākām attīstīt un runāt to tēmu par to, ka mēs varētu kaut ko ierakstīt kopā. To laiku un arī joprojām es domāju, ka tas ir variants.
cilvēka, teiksim, pasākumu organizatoriem un cilvēkiem vispār, kam gribas varbūt DJ, varbūt dzīvā grupa un sākumā tā ideja, tā savienojums DJ un instruments kadreiz, tas ir tā kā, it kā kompromis. Mm-hmm. Nu? Kā vajag mums, piemēram, DJs vienalga, bet gribam kaut kā dzīvo elements, so aicināsim saksofonistu vai to līdzīgi un liekam kopā DJ un saksofonistu. It kā lētais variants, ja nevar veselu grupu un DJ, bet mēs to iespēju spēlēt kopā, tikai DJ un instrumenti, mēs to uzskatām kā radošu iespēju, ka tur ok, nu, daži grib to ņemt tikai, ka tas ir kodolīgs, tas ir kompakts, ja, tikai divi cilvēki. Bet man ļoti interesē no sākumu, ko tieši mēs varam darīt, ja skatoties uz to, you know, vairāk nopietnāk. Bet vai izejot no tā jūsu mūzika ir kaut kāds, nu, robežs, ko jūs paši varat apzināties? Nu, attiecīgi, ko jūs varat izdarīt ar saksofonu un ko tu var izdarīt, nu, pie nu, DJ pulcu? Man pašam, teiksim, patīk paplašināt visu laiku tās robežas, jo rodās ideja, ko tu varētu izdarīt, ko tu vēl nevarat, nu, ne, kaut kā vēl nesaprotu, kā, ka varētu tas skanēt tā un tas ēdi un domā, kā to var izdarīt, lai to panāktu un to sasniegtu. Un tu pie tā arī strādā un pagaidām sanāk labi. Pagaidām sanāk, jā. Bet tomēr ierobežot to nevis, ko var darīt, bet ko grib darīt, tas tā arī vajag, tas arī ir radoša lieta. You know, fokusēt uz kaut ko. Mēs būvējam un mēs visu laiku fokusējam un rafinējam mūsu skaņu, mūsu noskaņu. Vai, teiksim, Lūk, strādājot pie albuma, ir arī kompozīcijas, kas, nu, bija iesākts un nav pabeigts, vai, nu, tieši tā, nu, vai bija kaut kāds atlases process? Un, principā, viss mēs arī, ko uzrakstījām, tas ir iesākts, tas ir attīstīts un pabeigts. Jā, jo mēs varam, un man personīgi, mums tā arī patīk ātri, es domāju, strādāt. Mēs dažas tēmas, nu, ienākam mēģinājumā vienu dienu, vai man ir kaut kāda ideja, vai monsta ideja ir, viņš man paradīt, vai es viņam, mēs to apskatām, mēs piešķīt paģemojam ap to ideju, ejam mājās ar failiem vai ar notīm rakstītā veidā, apstrādājam katrs atsevišķi mājās un atnāks uz nākošo mēģinājumu un parasti pēc diviem mēģinājumiem, trim, mums ir gatava dziesma. Tā kā jūs viņu tā kā, nu, kopā ierakstat, ja tā kā dzīvojā, ne jau... Jā, dzīvojā. Nu, bija nedaudz overdubi, jā, bet vispār kvartets ierakstīja dzīvā veidā, vesel kvartets ieraksta studijā neliela ap šo pašu telpas lielumā. Bija mēs DJ saksofons, bass un klavieris visu reizē. Un tieši tādā veidā šī mūzika vai līdzīgi ir džezam. Jo džez var tikai ierakstīt visi kopā un dzīvā veidā. Mēs arī. Jā, un pēc tam var nedaudz apstrādāt, bet arī jāatstāj to ar visiem, you know, neregularitātēm. Tā lai skan arī dzīvā. Jā. Tie ir tehniski arī, kad ir grūti kaut ko izmainīt, jo šādā telpā mazāk, kad ir akustiski bas un akustiski saksofons, teiksim, elektriskie taustiņi, labi, tur pa vadiem, es arī esmu pa vadiem, viņi savā starpā skan visu laiku viens otru mikrofonā. Viens otru mikrofonā, jā. Un līdz ar to tehniski tur pamainīt ir.
Jā. Bet tas ir bišķi old school, bet arī tā skan mums patīk. Nu? Mm. Tas saglabā notiek kaut kādu dabīgumu iekšā. Nu, absolūti, jā, skaņu veidā, tehniskā veidā, bet arī tā moment sadarbība un kopdomāšana, kas notiek starp četriem mūziķiem, kas improvizē, tas mums ir ļoti svarīgi. Nu, kad mēs esam četri, vai tāpat svarīgi, ka mēs esam tikai divi. Nu, pie mums nesam bija grupa tāda latviešu vaļais lūzums, un mēs arī parunājām par līdzīgu tēmu, un nonācām pie tāda, nu, pie viena no secinājumiem, ka demo ieraksti ļoti bieži ir labāki nekā, nu, tie gala ieraksti, jo tajos demo ierakstos ir tas baigais, nu, tā... Enerģētika, kadreiz tā ir. Mūsu gadījumā es tā domāju, ka nē, mēs esam pietiekami pieredzēti mūziķi, ka mēs pilnīgi saprotam tu situāciju, ko tu aprakstīji tur, un mēs mēģinām dabūt tieši to svaigumu, to enerģetiku albuma programmā. Nu, dažiem tam dziesmām mums bija demo varianti, bet vismaz tā pustā programma mēs neierakstījām demo varianti. Maz. Šī ir, bet neskan pēc demo varianti. Varbūt jūs pastāstiet par nākamo dziesmu, ko mēs atskaņosim? Nākamo dziesmu mēs atskaņosim tad otro singlu, kas ir James, kam zinu. Mēs esam atpakaļ. Ir tā, ka
es par džezu neko daudz nezinu. Vai jūs man varat izstāstīt kādus pamat principus, pēc kā es kā cilvēks, kas neko daudz par to nezinu, varētu pateikt, vai tā ir laba dziesma, vai tā ir slikta dziesma? Nu, tikai jātic savam ausīm. Es domāju, ka... Tikai pēc sajūtas. Pēc sajūtas, pēc pieredze. Jo vai, you know, vai vispār džezi patīk, tad jāsāk klausīties un var... Un tev, protams, mūzikas klausītājiem tev tiesības teikt pats. Man tā patīk, man tā nepatīk. Un ar laiku un ar skaidrāk, nu, aptuveni to, kas droši vien tev labāk patiks, bet arī ar pieredzu, un jo vairāk tu tādu mūziku un runāji, ne tikai par džēzu, protams, bet jebkādu žānu mūziku, jo vairāk tu klausīties, jo vairāk tu dzirdi un vairāk tu sapratīsi. Un arī tavs, teiksim, gaumas un preferences arī varētu mainīt. Pirmo reizi es labi atceros, es biju ļoti jauns, bet pirmo reizi, kad es klausījos džēzu vispār, man tā, es to galīgi nesapratu, tas skan pēc pavisam haotisku trošņus. Es domāju, nu, tā albuma vāka bija galīgi interesanta, un tāpēc es to ņēmu, gribēju klausīties, bet kas bija iekšā? Vāks! man liekas, ka to var attiecināt uz visu mākslu kopumā. Man patika, kā Vonneguts vienā grāmatā rakstīja, viņam bija tēls, tam tēlam jautāja, kā var pateikt, vai glezna ir laba vai slikta, un tad viņš saka, ka tev vienkārši jāiziet cauri kaut kādā, nu es jau neatceros, 10 000 gleznām, un pēc tam jau tas notiks dabīgi. Tu redzēsi, tu uzreiz pateiks, vai tas ir sūds, vai tas ir labs. Vienkārši ejam cauri. Cik daudz jūs ikdienā muzicēt, cik ilgi? Ikdienu? Nu, cenšās diezgan cik vien var. Tā kā, nu, mans un Nika darbs ir saistīts ar mūziku, tad arī to dara, principā, visu laiku. Man patīk tās vārds, ko tu saki ar to mūzicēt, jo mūzicēt var vairākās veidos arī. Jā, no? Protams. Es mūzicēju, kad esmu uz skatuves vai ar monstru vai citos sastāvos, protams, performansēju, man patīk. Tik spēlēt savu saksofonu, bet arī mājās trenēties vai spēlēt prieka pēc, protams, katru dienu tas man jādara, man tā patīk darīt, bet mūzicēt var arī, kamēr komponēju, un tā ir mūzicēšana. Ja, so vai ar zīmuli, vai ar datoru, vai ar telefonu, runājot ar monstru, tā ir muzicēšana. Es arī strādāju mūzikas akadēmijā un skolā, un mēs ar saviem skolniekiem un studentiem arī muzicējām. So, katru dienu, cik spēju, cik varu, es arī muzicēju, bet stundas vairākas. Bet vai nav tā, ka tajā brīdī, kad muzicēšana paliek jau par darbu, nu un jūsu gadījumā mēs noteikti varam teikt, ka tas ir jūsu darbs, vai ne? Vai nav tā, ka tad iekš paša muzicēšanas procesa jau, nu, kaut kas nav īsti tā kā vajag, ka tas jau paliek tā, nu, par, nu, rutīnas mehānismu? Ka, nu... Es domāju, ka nē, tas ir tīri attieksmi par darbu kā tādu, vai tu ej un, šodien atkal uz darbu jāiet. Vai tu pamosties un dari to, kas tev patīk. Tās ir, nu, dažādas lietas. Mūsu gadījumā ir otrais variants, kad mums tas patīk un mēs to daram. Un tas ir, tā ir lieta, kas esi tu, un tu izpaudies tā. Jā. Un līdz ar to tas vārds darbs ir nevis sliktā nozīmē, bet ļoti pozitīvs. Un... Tieši tā, mums tā ir liela laima, un katru dienu esmu pati... pateicīgs par to, ka esmu mūziķis, jo man patīk savs darbs, un es neko citu negribu darīt, un darbs manā leksikonā ir tāpat kā mums tam labs vārds. Ja, tāpat kā, piemēram, disciplīns. Tas arī labs vārds, tas ļoti pozitīvs vārds, kad mūziķim jābūt disciplinētam. Un katru dienu es praktizēju un Nē, nu, darbs ir labs vārds, to es neapstrīdu. Bet rutīna, mehānismas, jā.
nu, vēlreiz varu teikt, ka katram termiņam ir arī savu pozitīvu, negatīvu pulsi. Rutīns ir labs, es tā mācu visu saviem skolniekiem, ka jātais par rutīnu ikdienas muzicēšanu. Tas ir vajadzīgs arī, bet mehāniski ne, labāk jūtīgi un apzināti, protams. Vienkārši, nu, pasaulē vēl jau vairāk, bet arī Latvijā jau ir, nu, pēdiņās mūziķi, kam tas darbs ir ļoti mehānisks un, principā, notiek, nu, kaut kāda sveša ideja vai galīgo banalitāšu visu laiku nepārtrauktā atkārtošana, un tas ir pavisam cita veida darbs. Mm-hmm, un mans nākošais jautājums būtu par to, vai jūs Latvijā jūtat, ka būtu kaut kāda industrija, kurā jūs vispār savu mūziku tad, nu, pretnostatat kaut kam tādam, kas tiek, nu, štampēts katru dienu tā. Ar kaut kādiem pret kaut ko mēs noteikti nenostājamies. Mm. Mēs vienkārši daram to, kas mums patīk, un daram. Ja citiem liekas, ka tā ir pareizi, un viņi tā dara, lai viņi tā dara. Jo tas ir viņu viedoklis, un viņi izpaužās tā. Vai nu viņi izpaužās, vai nu viņiem ir savs redzējums uz kaut kādām lietām, ka viņi redz to tā. Katram mūziķim, katram māksliniekam tas ir uzdevums un izaicinājums darīt ar autenticitāti un ar taisnību un ar godību to, ko viņš vai viņi dara. You know, mēs arī neteiksim, ka, you know, ka tā, ko viņš dar, tas ir švak, un mēs taisam īsto mūziku, bet, you know, katram tā ir jācīnās ar to pret banalitāti, protams. Jā, nu, es pats esmu nonācis pēdējā laikā pie secinājuma, ka teikt vai neteikt, no tā jau nekas nemainās, vienkārši klausītājs pats to sajūtīs, vai tas ir, nu, pa īstam, vai tas nav pa īstam gal galā. Jā, jā. Jūs esat laimīgi cilvēki? Jā, es, protams. Nu, jā, laimīgs, ka esmu mūziķis un laimīgs vispār, jā. Pa dzīvi. Nu, es negaidu tam. Man nav viss, nav ko teikt, cilvēki ir laimīgi. Tiešām esi laimīgi. Jā, nu... Nu, varbūt nobeigumam kādu novēlējumu podcastu klausītājiem. Nu, ja ne novēlējumu, tad varbūt ir kaut kas, ko jūs gribat pateikt, un jums, nu, ir tā iespēja pateikt. Mēs savā... Mūsu mūzikā, manuprāt, pat kad es pats to dzirdu, bet tas atsauksmes, es arī šādas esmu dzirdējis, ka mūsu mūzika ir ļoti pozitīva. Un es vēlos visiem klausītājiem tāds pozitīvisms, tāds dzīves prieks un arī mirs savā dzīvē. Nu, tomēr ir tāds sezons, vai ne? Ir Ziemassvētkus un tā tālāk. Jā, es varētu novēlēt idejiski to pašu, ko Niks. Piebilstot, kad caur vārdiem, kad es novēlētu smainu cilvēkiem. Nu, skaidrs. Nu, paldies, ka jūs atnācāt uz podcastu punktus. Pie mums bija dāmas un kungi Nīmo. Un 7. decembrī gaidiet tātad albumu un paklausieties. Viss labi, paldies! Paldies!